Tajā gadījumā, ja skolotāji visu to zināt, ko mēs gribam sasniegt beigās, tad katrs skolotājs izvēlētos droši vien to pašu taisnāko ceļu, kā līdz tam tikt. Un likt lietā savu. Un likt lietā savējo pedagoģismu, savējo klasisko izstrādāto metodi, savu profesionalitāti. Jā, vienīgā tas ņem. Jā. Savukārt, šajā līkloču metodē, tur redz, tam bērniņam tie ir piešķirta daudz lielāka it kā tā... Teikšana. Teikšana un atbildīgu pāri. Jā. Vispār ejot uz šo te prezentāciju, man īsti vēl nebija tomēr skaidrs, kāds būs šis te rezultāts, bet es biju patiekam pārsteigta par to atvērtību, kādu parādīja bērni. Ja agrāk viņi bija ļoti tādi kautrīgi, ja kapuces lika uz galvas un pie fotografēšanās pilnīgi aizsedz rokas, ja, tad tagad tomēr viņi uzmanīgi, atvērti bija, es redzēju savus bērnus pavisam citā gaismā, un es domāju, ka tas bija viens no galvenajiem iegūmiem, jo šie bērni nebaidīsies vairāk arī uzstāties jebkurā citā auditorijas priekšā. Es par kopīgo mācīšanos varu. Ja, tad, kad bērni ieraudzīja, ka skolotāji var būt tikpat atraktīvi dziedāt un dejot un iet disenē un taisīt barbekju un Diāna sākt runāt angliski, tad īstenībā tā arī tā kopīgā mācīšanās. Ja viņi ierauga, ka skolotājs iziet no tiem tradicionāliem rāmiem, varbūt citādāks, viņš arī īstenībā dzīve ir citādāks, tad viņi arī sāk viņu uztvert kā cilvēku, nevis kā skolotāju. Tieši to es arī gribēju teikt, ka mēs bijām visi vienādā līmenī. Pilnīgi vienādā līmenī, un bērni to novērtēja. Jā, es nedomāju, ka mūsu skolotāji izvēlēsies tieši mani. Zinot, kā viņi stundās un tā tālāk, un ka viņi man izvēlējās. Tas arī bija nevienmās pārsteigums, jo viņš pats vēstures stundā sēž pie kompja un neko nedara. Tās iemaņas, ko viņi iegūk, piemēram, sadarbojoties, tās viņiem pēc skolas dzīvē būs daudz vajadzīgākas. Un nevajadzēs viņam dzīvē Franču revolūciju, bet vajadzēs viņam godīgumu, humoru izjūtu, vajadzēs viņam atklātumu un īstenībā to mēs arī panāca. Jebkurā priekšmetā var attīstīt radošumu, arī jebkuru piemēru matemātikā var pārveidot tā, ka viņu bērni sapratīs savādāk, ka tās būs citas metodes. Atkāpties no standartiem, es gribu uzsvērt to, ka lai dabūtu to radošumu no bērna, lai viņš savādāk iespējams saprast to mācību vielu, ir jāatkāpjas no standartiem, ko mums diemžēl uzsver. Pie kā mēs esam pieraduši, pie kā ir pieraduši bērni. Un šis projekts viņiem parādīja to, ka var mazliet savādāk mācīties, var savādāk iegūt tā zināšanas. Šī nedēļa bija savādāka no pārējām stundām, jo mēs iemācījāmies divreiz vairāk un zinājām, kā savādāk cilvēki izskatās, brīvajā laikā, nevis stundās, tā kā mēs parasti sēžam, rakstam. Tikai no ārpuses, bet tagad no iekšpuses. Ja tas nes labumu manai skolai, ja, bērniem un skolotājiem un viņu attiecībām, kas ir ļoti svarīgs mūsu skolā, jo mums ir ar uzvedības problēmām, ja ir šī te sadarbības starp bērniem un skolotājiem, nekas labāks vairs nevar būt. Ja.